Rubrika ārzemes. Varianta bija kaut kāda. Viņam bija laba karjera. Bet kaut kāda varianta bija. Man pat bija ko labāk. Iedomājies, kāda viņam bija karjera. Mēs sāksim analizēt tavu karjeru Polijā. Neatceros Polijas, kurš tad, kad es sasitos gols, man jau tad 29 bija. Jā, jā, tad bija Polijas varianta. Bet es aizbiju uz Vietnamu. Ko? Jā, es biju. Karot? 68. Rembo kopā. Es aizbraucu uz Vietnamu. Prakļatī Vietnam. Divas dienas pirms Ziemassvētku. Nē, bija Ziemassvētku vaka. Nē, vienu dienu pirms Ziemassvētkiem bija Liepājā, jā, pie vecākiem jau, un čip jāda, vai braukt uz Vietnamu. Un es nezinu, kā man... Kas piedāvāja pastāst? Tur kāds Ukraiņā, jā, nezinu. Un tipa brauks, un es nezinu, un es tā kādas negribēju. Naudas plus mīnus? Tur labas naudas bija, bet es tā negribēju vispār nekur braukt, ka man liekas, nu, ko es tur darīšu? Nu tā, jā, kā tu redzēji ar Denisu? Un tad man tu teici, nu neko tu nomaksās to, nopirks to, nopirks to, tu pusgadu būs apakaļ. Un tu domā, ka tu trenējies futbolā, patiesībā tu atmainēji laukumu. Jā, jā, un es domāju, nu labi, aizbraukšu. Aizbraucu uz turienu, tur viss tie čibri kaut kad tur... Man auguma. Jā, jā. Aizbrauc un tur sākumā tā viesnīca, tad baig forši, nu, ķipa tev ieliet otrā stāvā kaut kādā, tur laikam tur turistu nodaļā kaut ko. Un pēc trīs dienām, nu, davai iejaukšu 7. Stāvā komandu dzīvo uz komandu to. Es uzbraucu to. Tiklīd lifta durvs atverās, nu, vienkārši sračka tāda. Nu, nenās, picas, šķēles, šitāda, žurkas, žuk, uz vienu pusi, uz otru. Nu, vien, tu iedomāji? Un tev katru dienu barot tikai ar vistu, nu, ķipa, un tu ēdam ar zobu, tā rīs un vistu, un tā sāks smagans sāpēt no tā visa. Un jā, viņš tur tā, un tu pa nāk gultajā gultā, un domā, jā, viens, nu, kā, nu, tikko te šitāds skaidu. Nu, ot, un jā, un tad tam bija jaungada pasākums, tādā jaungada pasākuma dzīvē nebija bija. Nu, nestāst. Tur viesnīcas jumtu uztaisīs, tur, nu, tur tie vietējās slaveniems, es jau viņus nezinu, tos vietnamieši, bet, nu, tur... Nu, kā Jackie Chan. Jā, bet, nu, tur tie galdi bija ar visu klāt, tur, nezinu, kā tur gaidīt un noskaitīt 20, 19, nu, tur tā. Nu, ot, beidzās pasākums, nākamā dienā. Nākamā dienā brīvdien, aiznākamā dienā viss arestēja pa totalizātoru skandālu. Tu vēl nebija nomināts? Es neko vēl nebija izdarīts. Viņa aiztais ir, un viņi saka, nu brauciem uz to Hanoi, kā to komandu. Nu, pilsēt šaucu. Tur uz vēl vienu komandu. Nu, ķip, es tā, un es pie sevis domāju, bet tā jau es te reāli, jau es, nu, nedēļu, pusotru, viss te ir. Domāju, nu, nē, nu, ņifigā, braukšu mājās. Un tāpēc tur vēl lauzos par tām biļetēm, beigās tomēr nopirktās biļetes. Kaut kādā 11. Janvāra bija apakaļ. Un drīz mēnesi pabija tur pat. Bet, nu, tā ir man ārzemes. Bet spilgta, bet spilgta, ka ir ārzemes. Tu zini par šitā? Nē. Nē? Tu zini? Nē, es arī nezinu.